Jā, es esmu pašpietiekama. Jā, es varu atrisināt, kā man liekas, jebko, kas man traucē, lai man netraucētu. Es varu sev nodrošināt kaut ko, kas man atvieglo dzīvi, bet tā teikt, ka es esmu tagad ļoti laimīgs, nē. Mana bērnība noteikti, kā visiem citiem cilvēkiem, bērnība ir bērnība, viņa ir laimīga. Man ir ļoti daudz spilgtu atmiņu, tieši saistībā ar vecākiem, vairāk ar tēti. Jo bērnībā man vecāks šķiet, man bija 3 gadi, kad man vecāks šķīrās un tā teikt, tiesa oficiāli sadalīja arī bērnus, tā kā mani un brāli. Es tā kā paliku ar tēti dzīvot un brālis palika ar mammu dzīvot. Un, tad, protams, ka tētis ir tas mans galvenais varons un tētis ir tas, kurš vairāk vai mazāk par manīm arī bērnībā rūpējās. Jā, es atceros vēžošana, brauciens uz dienvidiem ar mašīnām. Vairāk kārt ar mammu un tādā apzinātā vecumā es sāku tikties, man liekas, man bija kaut kādi 12-13 gadi. Kaut kā ne, jā, nesanāca. Es tā kā dzīvoju vairāk ar tēti un ar sākumā tētim bija daudz draudzēts. Un tad viņš izvēlējās vienu. Jā, un tad es dzīvoju ar viņu un viņa mīļoto sievieti, kas tagad, šodien ir arī viņa sieva, tētis gan vairs nav, bet jā, mums ir ļoti labas attiecības. Un no 7 gadu vecuma viņu audzināja, tā kā arī mani. Tad bija tas revolucionārais vecums, ja, kas sākās pusaudžu gadi. Man likās, ka pirmkārtām man noteikti ir jākļūst par pārdevēju, kaut kur es mācījos Rīgas 50. vidusskolā, un tur bija pastiprināta angļu valoda. Un man nevajadzēja vidusskolu, man bija sapnis iet uz tehnikumu un būt par pārdevēju. Tas man bija šnojuktas sapnis. Man tomēr lika tā teikt mācīties tajā angļu skolā. Tur arī uzspied, bet jā, tad jau bija tā, kad es zināju, ko es gribu panākt. Tad bija pusaudža gada, kad bija tā revolūcija, tāds sākās, man draudzenes iet uz distanēm, un es baigi netiek, jo man tētis sāk ļoti kaut kā, tā kā īpaši, laikam, jauna veitene, 14-15 gadi, visādas tās kā viņš teica, sūt galvā, un tad jau sāk tev pieskatīt, jā, ka tur nevari, mājās jābūt 10. Un tad man sākās revolucionārais vecums, tāds kārtīgs. Tad es pateicu tētim, es tiem vairs kopā negribu dzīvot. Un es iešu dzīvot ar mammu, jo es jau tad, es zināju, protams, ka man ir mamma, bet vienkārši tas, kad es kādiem 12 gadiem, 11 gadiem, es tā kā īsti viņu nesatiku ļoti reti, tur pāris reizes gadā varbūt. Bet tad, jā, tad es sapratu, kad viņa arī ir, un viņa dzīvo trīstabas dzīvoklī, un man tur tā kā istaba arī varētu sanākt. Un es teicu, es iešu no tevi vispār projām, ja? Tētis vairāk gan dzīvoja tur pa to savu, viņš cēla māju, un viņš no rīta līdz vakaram dzīvoja pa berģiem, un cēla to māju, un dienakti viņš strādāja gāzes avarijas dienestā par šoferi. Un tad tajā brīvā laikā viņš pārstrāja, no rīta līdz vakaram bija prom, protams, arī tie visi tomāti, gurķi un tā tālāk. Un man nekāl bija jau cits interesi, man arī apnikās tā teikt tos gurķus un tomātus laistīt un tirgot un stādīt un visu iespējamo darīt. Un tad man bija revolūcija, jā, es aizgāju dzīvot pie mammas. Dzīve tāda interesanta lieta, patiesībā. Es neteikšu, ka nolika pie zemes, man liekas, ka katrs izaicinājums, ja katrs notikums, kas ar mani ir noticis, viņš man ir padarījis
daudz stiprāku, morāli, garīgi. Un arī nu, rūdīs to manu raksturu, jo patiesībā tā kā es arī tos pusauģu gadus un tad jau paliku drusku lielāk, pagusis arī ar savu topošo vīru, ja mēs iepazināmies, man bija 16 gadi. Un man ir brīvs trīstam dzīvoklis, jau var tā teikt, sākt arī dzīvot kopā, nu, vai tas ir labi, es nezinu, bet mēs, man liekas, jau 17 gados sākām tā diezgan bieži palikt kopā, un jā, un 18-19 man bija, ka es aprecējos, un tad bija citādāks, protams, ka domas, tad bija darbs, tad bija arī jāpamācās, un tad jau bija tas mans sapņu darbs, ja? Es tā kā aizgāju strādāt pa pārdevēju, kas man likās baigi forši. Visu tu veikalā, ķekaus, visu tu veikalā. Un tad, jā, 20 gados man piedzima meitiņa, Zane. Un tajā brīdī, kā jau es teicu arī iepriekš, kad mana mamma aizgāja dzīvot atsevišķi ar vīrieti, un tas vīrietis viņu dzērumā nosita. Tas bija briesmīgi. Manai mammai bija tā kā, kā teikt, mēs ar brāli divi bērni, un man vēl arī tā kā pusmāsa, jā, mums bija viena, nu, tā kā Diānu. Viena māma un divi dažādi tēti, nu, katrai savs tēts. Un atkal no tēta puses, tēts arī aprecējās, un no tēta puses man ir divi brāļi, kurums ir viens tētis, un nu, katram savu māmu, jā. Nu, jā, un tad sanāca, jā, tas bija pabriesmīgi, teikšu, bet, nu, tagad tas kaut kā ir aizmirsies. Tās visas sajūtas, bet viņas bija briesmīgas, viņas bija šausmīgas, kad man atnāk Diāna nu, rīta. Un labi, ka mēs nedzīvojām tālu, kaut kādu pāris kvartālu tālāk dzīvoja. Un atnāk maz bērns, viņai 7 gadi. Un viņa pasaka, man paps teica, ka mammas vairs nav. Es saku, kā nav? Es saku, mēs vakarā pie jums vēl bijām. Nu, viņš teica, pasaka Daigai. Re, kur ir atslēgas, un lai Daiga zvan, man liekas, ka jau bija policija. Ka lai Daiga zvan policijai, jo mammas vairs nav. Un es nevaru saprast, kas notiek. Saka, Diānis, kas tur notika? Un viņa man sāka stāstīt, kas tur notika, ko viņa redzēja, ko neredzēja. Un es tajā brīdī, 8. mēnesī stāvoklī ar savu bērnu, man likās, ka man tūlīt vispār sāksies ārkārtas dzemdības. Tās sajūtas bija šausmīgs, šausmīgs vienkārši. Un tajā brīdī tu esi tādā pilnīgā bezzīs tagad, un nesaprati, ko darīt, vai tā ir pareizi, vai tas bērns kaut ko nav sajaucis. Nu, varbūt mamma vienkārši aizgāja gulēt. Viņa teica, jā, paps viņu tur spārdīja ar kājām, pēc tam vilka uz vannas istabu, pēc tam viņš viņu ielika gultā un apsedza ar segu. Un tad viņš paņēma visu, un tad viņš teica, lai es eju pie tevis, jo viņš pats nošausies. Nu, tās bija Diānas atmiņas, jā. Bet viņš nomira cietumā. Viņš nodzīvoja laikam kaut kādas 3 vai 4 gadus, pēc tam viņš nomira cietumā. Bet, jā, tas bija trakti, tas bija tāds šausmīgs laika posms, kur bija jādomā kā mamma apglabāt, kas vispār... Man ir tā kā 20 ja, gadi, un es nesaprotu, kā ir apglabāt kādu vecāku. Tad bija... Tas bija tāds, nu, jā, tad bija jāsaprot, ko mēs tagad daram ar Diānu, jo Diānai tā kā, nu, viens cits vairs nav kā tikai es. Man ir vīrs, un es esmu stāvoklī, man tūlīt būs bērns, un... Un man jāsaprot, es to māsu nevar atdot kaut kādā bāriņamā, jeb internātā, vai ne. Un es viennozīmīgi pasteicu, ka visas ņem Diānu apgādniecībā. Un 29. jūnijā, 93. gadā, man piedzima meita. Un 20,
9. jūnijā, tajā pašā gadā un tajā pašā dienā. Man nu, jau pēc, nu, tikai pēc dzirdībām vakarā es piegāju pie loga un man bija atnācis atbraucis tētis ar vīru. Un tētis saka, nu, Daiga, tev šodien divi bērni vienā dienā, es saku, kāds ir. Viņš saka, tu šodien tiki pie diviem bērniem, tā kā tev beita piedzim un tev māsu apgādniecībā oficiāli piešķira. Tā kā jā. Tāds bija tāds, nebija viegls laiks, bija ļoti grūti. Bija ļoti grūti, 20 gadi. Ah, nākamais tāds trieciens, jā, tas bija 98. Gads, man bija 26 un novembrī palika 27. Un es jau pa šo laiku jau tā kā, ko, tā teikt, kopš precēšanās līdz tiem gadiem 25 bija paspējis izšķirties. Un tad jā, tad man bija 26, es biju atradus ļoti labu darbu. Es biju, protams, aizgājis prom no tirdzniecības, kas man bija sapņu darbs. Man tā likās. Jā, un tad es atradu ļoti labu darbu. Es biju vienā Baltijas uzņēmumā komercdirektora. Man bija ļoti labs atalgojums. Es varēju vairs nestrādāt divos darbos, es strādāju vienā darbā. Un likās, ka viss jau ir sakārtojies un ir kaut kāds arī draugs un tā. Un jā, un tad ir lielā piekdiena. Pirms lieldienām lielā piekdiena un ir brīvs un ir smūks laiks un ir arī, man liekas, tas bija aprīļa sākums. Skaists laiks un, un vīvi ir salīti un vajag aizbraukt ar darba kolēģiem patasēt un aizbraucam patasēt, paņēma arī līdz bērnus. Nu, un, protams, ka tur ir kaut kādi šašliki un iedzēršana, bet, nu, es tajā paši tajā laikā, nu, kā, es zinu, man jābrauc ar apakaļ uz Rīgu un es esmu pie stūs un es nedzēru, bet mans draugs iedzēru un, un tad jau tas vakars un tad ir idejas, kad, ai, nu, te ir garlaicīgi, vajadzētu kaut kur aizbraukt pameklēt piedzīvojumus. Un tad tā bija Jūrmala, jā, Bulduri, un tad, kur tur Jūrmalā piedzīvojam, nav sezonu, nekas nenotiek, bet, nu, vajadzēja izbraukāt visas iespējamās bārs un restorāns, vai tur kaut kur nav kaut kāda tusiņš labs kaut kur, lai jautrība būtu, un, nu, jā, un atradāmies kaut kur Dzintaros kaut kādu nakts bāru vai disko bāru, es pat nezinu, kas tāds, kaut kas tāds tur bija. Un tur apstājāmies un pasēdēja kaut ko padejoja kāds. Nu, es tā kā saprotu, man vispār bērni un pūkstens jau ir 11 vakarā un es saku, nu, vajadzētu tā kā sākt domāt par Rīgas braukšanu. Bērni bija pie kolēģiem palikuši Bulduros. Un tagad ejam ārā no tā bāra un es tā kā kāpšu pie mašīnas stūras un kas uznāk tam manam draugam, es nesaprotu. Viņš vienkārši man izņem atslēgas, izrauj no rokas un piekāpies tūrs. Un cip, es tagad braukšu. Tajā brīdī viss, kas tur bija, sakāpa mašīnā. Tur bija vēl trīs cilvēki. Viņi sakāpa mašīnā un es stāvu ārā. Es saku, es nekur nebraukšu. Es saku, jūs normāli dzerši. Es saku, nu, vispār, nu, tas Šekspīra tūrs arī ir tā riktīgi labā, labā palī. Es saku, es nekur nebraukšu. Viņa aizbrauc uz manis. Un es tā kā saprotu, ka es stāvu pūkstens kaut kāda 11 pāri, nu, uz 12 pusi. Es stāvu Dzintaros uz ielas, kaut kādas mazas ielas, kas nezinu pat nosaukumu. Es vispār nesaprotu, uz kuru pusi. Man vispār jādodās kaut vai, lai atrastu kaut kādu civilizāciju. Man nav ne telefona, ne somas, ne maka, man nav nekā, jo viss palika mašīnā. Nu, un es tagad, tagad saprotu, ka man ir jāiet kaut kur, jāmeklē gan šoseni, jāmeklē tie būduri, nu, tur, kur mēs aizbraucām pie tiem kolēģiem, vismaz jātiek līdz tiem kolēģiem. Un tagad es eju to ielu, tā viena ir viena iela, un brauc mašīna. Brauc mašīnu un pīpinu un man tāda neumlīga sajūta un tomēr, zin kā, vēl tādi paīsi svārki mugurā un augstspēršu kurps, nu tā neforši. Nu jā, un apstājās un skatos, tie ir viņi, nu tā kā, nu,
ko tu āksties, braucam tūlīt, tas tepat nav tālu, 10 minūtes vai pat mazāk. Nu, ok, jā, otrā reize es iekāpu mašīnā, es apsēdos aizmugurē, un tā bija arī, man bija strakākā, laikam, teikšu, tā liktenīgā kļūda, ko es izdarīju. Un tad vienkārši es atceros to sajūtu, bija tā, ka tas bija jauns BMW, viņš bija nesen no salona. Vienkārši tur bija tā, gribi redzēt 10 sekundēs 100 km. Un to kā stāstīt, es čeks, kas sēdē priekšā meitenei, kas viņam blakus sēdē. Un es bļauju, es saku, nevajag. Un tajā brīdī tiek uzliktas mūzika skaļāk, man, protams, ka vairs neies nezinu. Un es atceros, ka es redzu, ka tā mašīna vienkārši mauc, es redzu to spidometru. Un es redzu zīmes, kas ir iebraukt aizliegts. Un es saprotu, ka mēs braucam pa vienvirzienu ielu un pretējā virzienā. Un viss. Un nākamās atmiņas man ir no reabinācijas. No reabinācijas Dundas ielā, kur man māsiņā teica, es esmu tāda māsiņa, māsiņā arī bija, teica, sveika, Daiga, šai saulē. Un sveicu tevi otrajās lieldienās. Jā. Kas tur notika un kā tur notika, tā fragmentāli es kaut ko atceros, kas bija ļoti interesanti. Es redzēju, kā man operēja. Es redzēju sevis tā kā no malas, ko ar manīm dara. Es pēc tam daktriem Gibneram arī stāstīju, kādas krāsas halāt, cik cilvēku, kurš stāvēja, kur un viņam tad interesants caprītis bija tāds ar puķītēm, auglišiem kaut kādiem. Un tad man ģimnārs teica, ne, nu, tā gadās, jā, tev bija klīniskā nāve. Mēs tev tur bišķiņu, tā teikt, atkačojām. Bet to, ka tā klīniskā nāve, tas laikam bija tas laiks, kas redzēju, jo es redzēju, ka viņi manī tur baigi, tur indiecīgi kaut ko baigi darīja. Varētu būt jā, ka viņi tur mēģināja man atkačāt. Jā, nu, un tad te es pamodos tajā reabinācijā un sapratu, ka man nekas tās kājas, nekas tās rokas. Un viss ir slikti un pāpot īsti nevar. Jo liekas, kad spiež viss skrūts un visu laiku klapas kaut kāds nāk. Jā, tas bija tā traki. Un tad es saprotu, ka viss ir slikti. Ne, sākumā tu nesaproti. Sākumā tev liekas, ai, mēnesī slimnīcā gan jau staigāšu, viss būs labi. Pēc tam tev pasaka, nē, nu, slimnīca tur, un tad rehabilitācija 3 mēneši, un tad tas šoks. Kādi 3 mēneši vasara? Kādi 3 mēneši? Es gribu vēl baudīt, peldēt, kādi 3 mēneši? Jā, un tie 3 mēneši, nu, jau ir pārvērtušies 20, nu, jā, 8. Man liekas, ka kaut kad tagad 11. aprīlī jubilē bija kā reiz. Nu, jau sanāk, laikam 26 gadu. Jā. Pirmos 3 gadus bija nenormāla depresija. Īstenībā bija viss kaut kas, bija arī tās pašas domas, nu, izbeigt dzīvot vienkārši. Jo tu esi pilnībā paralizēts, tu nekas nestrādā, tikai rokas, un tās arī tur... Tagad man kustās tur vēl kaut kas vairāk un pirksti, bet tajā brīdī tu pat paist īsti nevar. Tev pirmie 3-4 mēneši tie bija vispār vaiprātā. Tev baro, tevi mazgā, tevi, nu, tu neko nevar, tu esi pilnīgi lupat, neko pilnīgi. Un tad lēnā garā un jā, tie pirmais pusgads bija šausmīgi briesmīgs. Tad vēl arī aiz man, nu, kaut kur es tik zinu, ka man kāds ik pa laikam, Klaudaik, tev rados tur domā, varbūt, ka tevi jāliek pansionātā, kurš ar tevi tagad te kops, un nevienam taču nav ne pieredzes, ne laika, un tad Diana būs jāliek bērnamā, un Zani jau gan jau tad jau tavs vīrs tur paņems, un vīrmāt audzinās, un nu, tā kā, nu, tevi jau reāli arī noraksta, ja? Nu, tā kā savi kaut kādi radi. Nu, tie pār, nu, tas gan nebija mans tētis, paldies Dievam, bet, nu, tie bija kaut kādi rādi, jā, kuri tur, mēs arī esam mediķi, mēs zinām, ar ko šitas vispār beigsies, un šādi. Paldies Dievam, viņa cerības nepiepildījās, un
pamazinātājs neesmu. Bija grūti, šausmīgi. Man trīs gadus vispār nesaprot, kā dzīvot tālāk. Un tikai paldies meitenēm. Manām meitenēm, Zanē Dianai, es reāli izdzīvoju dēļ viņām. Jo es meklēju visādas iespējas, kā varētu. Es lasīju un domāju, kā būtu aizbraukt un eitanāziju uztaisīt. Un, ak, Dievs, kādas ir domas un atspratā. Un jā, ka tu saproti, ka, Zana ar tēti dzīvos un Noma, ok, bet, Diana un internāts, nē. Un tad es tā kā saņēmos un domāju, man jādzīvo tālāk. Jā, kaut kur, dēļ meitenē to baigo spēku atradu. Un vai man tā baigi palīdzēja, teiksim, nāca tur palīgā, tur rādījā? Nē. Arī tie saucamie draugi, kuri bija draugi vairs, draugu vairs nebija. Cilvēki, kur bija mašīnā, viņi tika cauri diezgan ar tādu skaistu izbīli. Priekšā gan meitene, tai bija trakāk, viņai bija lausts kājas un roka bija sagriezta, jo viņa bija kaut kādā veidā vēl iznesus no tā bāru glāzā ar kokčiku. Ja tā glāze bija sašķīdus rokā, bet jā, viņa to kāju tiešām salika kā mozaīka pa gabaliem, bet viņai viss ok, viņa staigā. Un es, tie, kas vēl divi cilvēki sēdēja aizmugurē, tie tika ar tādu izbīlu un smadzeņu satracinājumu. Un priekšā čals, kurš tā kā bija pilnīgā palija. Viņam nekas, viņš sasita nedaudz muskuli pret ātrumu koķu mašīnas. Viņam, protams, kad bija krimināla lieta un izmeklēšana un viss tur bija. Un mašīna, protams, bija pilnīgās lupatās, viņa nebija restaurējama vispār. Viņam iedeva noscīt, vienu gadu noscīt. Viņš sākumā man ļoti palīdzēja tieši, tā kā finansāli, kaut kādus pirmos divus, trīs gadus. Situāciju nevar laikam tā pieņemt. Es neteikšu, ka es pieņēmu savu situāciju, man ļoti patīk sēdēt rotiņkrēslā. Es ar to esmu samierinājusies, drīzāk teikšu tā. Un tad jau es sāku domāt tādai, ko tu tagad ar šo vari darīt. Sociālos status man ir, trūcīgā status man ir, viss ir slikti, bet man tā kā negribas dzīvot ar tām pienu pakām un kaut kādām pārtiks pakām. Tad es atcerējos, ka man taču arī ir kaut kāda izglītība un zināšanas un saprašana. Es sāku projekts rakstīt kaut kādām biedrībām, projektus, kuri gāja smuki cauri, man par to samaksāja, tā kā skaidrā naudā, un tas jau man iepatikās, un var jau kaut ko atļauties nopirkt, un tā. Un atceros kopā ar kolēģiju, iepazinos ar viņu Ināru Šatkovski, iepazinos tajā pašā Jaunķemēras sanatorijā, toreiz rehabilitācija bija 30 dienas. Tad 30 dienas varēja runāt tiem cilvēkiem, mācīties, saprast. Un plus vēl visas procedūras un viss. Jā, un tad mēs sākām ar viņu tā kā arī kontaktēties, un tad viņa saka, klausies, man tur Valmierā, tur kaut kādam čalim nedod malku, ja? Tu nevari tur atrast tur sociālo kaut kādu telefonu pazvanīt. Un tad mēs sākām tā kā palīdzēt citiem, tā kā paši sev kaut ko bišķi var palīdzēt, un sākām citiem. Tad mēs varam, nē, jā, tā esi biedrība. Jā, jau mēs tik daudz jau cilvēkiem palīdzam, jā, uztaisa biedrība. Mēs uztaisījām invalīdu biedrību jūnijas. Tas bija pirmā, ko mēs uzveidojām ar Ināru. Un tad mēs braukājām pa visām iespējām, man liekas, ministrijām, kāds ir vispārīgājies sastopams. Mēs braucām visur. Mēs braucām uz Labklājības ministriju, izglītības ministriju, uz veselības. Tad vēl nebija, tad bija kopā Labklājības ministrija. Mēs gājām, mēs stāstījām, mēs piketus taisījām. Tur, kur tagad es esmu, tur es esmu, jā, tām visām NVO aktivitātēm, un sākumā mēs to visu darījām arī bez maksas, protams, tie viens mums nemaksāja, un man pat citkārt pārmeta mana māsa, un cika, Daiga, mums pēdējā kartupeļa mājās, ja tu printerim krāsu pērc. jā, jau vajadzēja rakstīt vēstules, vajadzēja mainīt likumus, taisīt piketus. Jā, mēs tiešām kā 2-3 gadus
mainījām visu, ko varējām mainīt. Arī tā skaitā tehniskos palīgu līdzekļus. Zini, par ko es sapņoju? Man gribētos tā kaut kur forši atpūsties, jo es esmu reāli nogrusi no darba un nopietni. Man liekas, ka es visu laiku strādāju. Arī tad, kad es esmu mājās, man visu laiku ir kas, kaut ko darīt. Jā, man gribētos tā ļoti forši atpūsties, kaut kādā ļoti forši tādā pielāgotā vietā, kur tev nav jādomā, kā tu tiks uz gultu, stoltu vai kaut kur citur. Tas ir viens, nu tā būs kaut kādu mēnesīti. Nu, protams, es sapņoju par to, nu par to, lai es beidzot varētu būt, nu, vecāmiņas statusā. Gribētos, jā, bet zem kaut kā vēl nav domājis par šo. Jā, man liekas, ka tajā brīdī dzīve turpinās, ka tev ir maz bērni un ka tev ir laimīgi bērni un veseli visi. Tā ir tāda. Tā ir tāda. Tas, man liekas, tas pat nav sapnis. Tas ir kaut kas daudz vēl augstāk par sapni. Man liekas, ka neko citu dzīvē īsti. Nu, tev tā īsti nevajag kā laimīgu ģimeni, veselību un pārējo stabilu var nopelnīt. Nu, es vienkārši zinu. Vai es esmu laimīgs cilvēks? Tas tāds grūts jautājums. Es laikam neliekuļošu. Es zinu, kad vairāk šeit ir arī raidījumā bieži un teikuši, o jā, es tagad dzīvoju ratiņkrāsā, es esmu laimīgs. Nē, es neteikšu. Jā, es esmu pašpietiekama. Jā, es varu atrisināt, kā man liekas jebko, kas man traucē, lai man netraucētu. Es varu sev nodrošināt kaut ko, kas man atvieglo dzīvi, bet tā teikt, ka es esmu tagad ļoti laimīgs, nē. Es noteikti būtu laimīgāk, ja es varētu staigāt un nebūtu atkarīgi no asistentiem un tā kā, ja visu laiku tev ir kāds cilvēks blakus. Manā gadījumā es, teiksim, pati ar sevīm pilnībā galā nevaru tikt, ja man vajag palīdzību, teiksim, pārģērties, man vajag palīdzību saģērties, man vajag palīdzību ēst gatavojot, man vajag palīdzību, ka es eju mazgāties, ir jāpietur ratiņkrēslus, un kad pārsēžās no gultas uz ratiem un atpakaļ, un tu visu laiku es 48 stundas ar kādu, nu, tā kā 24 stundas dienā tie ar kādu. Es būtu tik laimīgi, un es varētu pat ar sejiem tik galā. Un tā teikt, būtu kaut nedaudz viena pati, kaut kādu vienu nedēļu. Tas arī būtu tiešām. Bet vai es esmu laimīgi? Nē, es samierinos. Es dzīvoju. Es cenšos ķert kaut kādus foršus pozitīvus momentus. Man ļoti patīk satikties ar draugiem. Man ir ļoti novēcies, mani darba kolēģi ir izcili vienkārši. Mēs mākam kopā strādāt, mēs mākam kopā risināt problēmas, un mēs mākam arī kopā atpūsties. Un jā, es viņus pat varētu nosaukt par labiem draugiem. Un jā, tā teikt, ķert momentu, izmanto to iespēju, ka tev ir forši, kad ir labi, kad nav problēma tajā brīdī, ka tev nekas nesāp, jo man liekas, ka 26 gadus man sāp viss. Es nezinu tā diena, ka kaut kas nosāpēs. Katru dienu kaut kas sāp, un tas nav forši, bet es jau ar to baigi sadzīvo. Nu, kaut kā tā. Tā kā es neliekuļošu. Neteikšu, ka es esmu laimīga, bet arī šādi var dzīvot.